Re, viss ēters ir te! Kārļa Ulmaņa piemiņas muzejā Pikšas atklāta jauna ekspozīcija. Pirmoreiz plaši un daudzšķautnaini aplūkojot vienas no Latvijas vēstures ietekmīgākās personas biogrāfiju. Ekspozīcijas galvenais atslēgas vārds ir pretrunas ar jautājumu zīmi. Zemgales līdzenumos, kur atrodas Latvijas pirmās brīvvalsts prezidenta Kārļa Ulmaņa dzimtās mājas Pikšas, horizonts redzams teju pa katru no mājas logiem. Taisna līnija, tomēr informācija un tās izkārtojums ekspozīcijā, kuras dizaina veidojas biroja HDV radošā komanda, nav viendabīga. Tā dod iespēju apmeklētājiem pašiem lasīt, pētīt un domāt par Latvijas vēsturi, par mums pašiem un atklāt neviennozīmīgo Kārļa Ulmaņa personību. Viena cilvēka litenis nav ne balts, ne melns. Tas ir pretrunīgs. Tāpēc apkopotās ziņas vēsturiskos faktus par pēdējo Latvijas prezidentu pirms okupācijas ik viens aicināts iepazīt, lai rosinātu, jautātu un diskutētu. Tas svarīgākais aspekts, es domāju, ir šī te neviennozīmība. Neviennozīmība un pretrunīgums, ja, kādu Kārlis Ulmanis spēlē šajos te svarīgākajos atslēgas posmos, kas rezultātā ietekmē ne tikai viņa dzīvi, bet arī visas tautas un zemes dzīvi. Tā bija liela atbildība pirmkārt. Atbildība pret tiem, kas sāka veidot šo muzeju. Un tā ir atbildība pret tiem, kas nāks un skatīsies. Tieši tāpēc mēs mēģinājām neiekrist galējībās un leģendās, bet veidot stāstu tā, lai redz gan ēnas puses, gan sauli. Un veidot stāstu tā, lai apmeklētājs pats var izlemt par savu spriedzi.